Re! Viss ēters ir te! Latvijā nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju skaits 2021. Gadā salīdzinājumā ar gadu iepriekš ir nedaudz samazinājies. Tas sakrīt ar laiku, kad valsts atbalsta iedzīvotājus tajā skaitā, piemēram, ar vienreizējiem pabalstiem bērniem COVID-19 pandēmijas laikā. Bet vai tas atspūgļo reālo situāciju sabiedrībā? Plašāk Iļas Kozina sižetā. Kā redzams šajā grafikā, nabadzības riskam pakļauto Latvijas iedzīvotāju skaits no 2014. Līdz 2021. Gadam ir viļņveidīgs, bet ilgtermiņā apmēram vienā un tajā pašā līmenī atbilstīgi tam, kas notiek ekonomikā. Sākoties COVID-19 pandēmijai, redzams, ka nabadzības riskam pakļauto skaits pieauga, bet pandēmijas otrajā gadā samazinājās – 418 tūkstoši jeb nedaudz vairāk kā piekdaļa Latvijas iedzīvotāju. Nabadzības riskam pakļauto skaita samazinājumu var skaidrot ar valsts sniegto atbalstu Covid pandēmijas laikā. Mēs redzam, ka tie transferti, kas tika novirzīti sabiedrības atbalstam, ir nostrādājuši. Ja? Katrā ziņā pozitīvi, ka nu, teiksim, šo cilvēku īpatsvars nav pieaudzis, jo īpaši skatoties arī uz teiksim, uz šo gadu vēl un arī uz nākamo gadu šiem transfertiem būs īpaši liela nozīme, jo inflācija ir ļoti augsta. Centrālā statistikas pārvaldē norāda, ka 2021. Gadā palielinājās Latvijas iedzīvotāju rīcībā esošie ienākumi. Likumsakarīgi pieauga nabadzības riska slieksnis no 472 eiro mēnesī 2020. Gadā līdz 513 eiro mēnesī 2021. Gadā vienas personas mājsaimniecībai. Taču, ja ģimenei dzīvo divi pieaugušie un divi bērni, nabadzības riska slieksnis 2021. Gadā sasniedz nedaudz vairāk kā 1000 eiro. Trīs cilvēkiem ir atvēlēts tik daudz, cik pirmajiem, trījiem cilvēkiem kopā. Ko tas nozīmē? Ka patiesībā mums ir absolūti šīs te ir piemērots labi Eiropai, lai salīdzinās kā patīk, bet tikai viņi nedrīkst pielietot sociālās politikas veidošanai, jo tas rada izkropļojumus attiecībā uz ģimenēm un bērniem. Pēc Pētera Leiškalna domām, reālā situācija Latvijā ir sarežģītāka nekā rāda centrālās statistikas pārvaldes dati. Ja tos salīdzina ar citu rādītāju labklājības ministrijas paspārnē izstrādāto mājsaimniecību relatīvo izdevumu budžetu, tad reālie nabadzības riska sliekšņi dažādām iedzīvotāju grupām ir atšķirīgi. Viena daļa no cilvēkiem, kuri ir viens personas mājsaimniecības, viņu tas slieksnis ir augstāks, nekā nosacītais relatīvais izdevumu budžets būtu nepieciešams, savukārt ģimenēm ar bērniem viņš ir zemāks. Bērni vairāk nabadzības riskam pakļauto dzīvoja Vidzemē 36,2% un Latgalē 34,6%. Bet mazākais nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju īpatsvars bija Rīgā – apmēram 16%. Ilja Kozīns, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.